Un Krievijas sāktais karš Ukrainā viens no galvenajiem sarunu tematiem Luksemburgas lielhercoga Anrī vizītes laikā Latvijā. Te viņš uzturas šodien un arī rīt. Hercogs tikās ar valsts augstākajām amatpersonām, nolika ziedus pie brīvības pieminekļa un apmeklēja Latvijas okupācijas muzeju. Kā arī pauda solidaritāti Ukrainai, jo arī Luksemburga sniedz palīdzību uzņemot Ukraiņas pie sevis. Vairāk stāsti Īna Strāstiņa. Šī ir ne tikai pirmā Luksemburgas lielhercoga Anrī vizīte Rīgā, bet arī abu valstu attiecību vēsturē. Anrī savus pienākumus pilda kopš 2000. Gada, kad no troņa atteicās viņa tēvs lielhercogs Žans. Luksemburga ar nedaudz vairāk nekā pusmiljonu iedzīvotāji ir aptuveni 25 reizes mazāka nekā Latvija, bet ir spēlējusi lielu lomu Eiropas demokrātijas un miera procesos, piedaloties NATO un Eiropas Savienības dibināšanā. Luksemburga ir vienīgā suverēnā lielhercogiste pasaulē, un lai arī lielhercogam lielākoties ir reprezentatīva loma, taču viņam ir tiesības iecelt premjerministru, valdību, atlaist parlamentu, izsludināt likumus un akreditēt vēstu. Tiekoties ar valsts prezidentu Egilu Levitu, Luksemburgas lielhercogs akcentēja, ka starp abām zemēm ir ļoti labas politiskās saites. Latvijā ieradusies arī liela ekonomistu un uzņēmē delegācija, jo valstī ir īpaši interesi par augstajām un finanšu tehnoloģijām. Arī Krievijas sāktais karš Ukrainā bija viens no abu pušu svarīgākajiem sarunu tematiem. Esot pie robežas ar agresoru valsti, Krieviju spriedz ir jūtama daudz vairāk nekā esot Eiropas rietumos Luksemburgā. Mēs saprotam un esam ļoti iespaidoti, redzot, cik daudz bēgļu Latvija ir uzņēmusi no Ukrainas ar 45 tūkstošiem cilvēku. Un arī cita palīdzība, ko Latvija ir sniegusi Ukrainai, ir milzīga. Un es domāju, ka mums visiem, gan Eiropas Savienībā, gan NATO, ir jāpauž spēcīga solidaritāte un jāpalīdz arī turpmāk. Ukrainai, lai izbeigtu šo drausmīgo karu. Luksemburga ir uzņēmusi ap 5000 bēgļu no Ukrainas, kas mums ir daudz. Lielākoties viņi atrodas luksemburgiešu ģimenēs. Integrācija ir notikusi lieliski, un mēs esam lepni par savu rīcību, palīdzot cilvēkiem, kuri cieš. Novērtējam labo Luksemburgas sadarbību ar Latviju arī aizsardzības nozarē, un iesāktās sadarbības iniciatīvas ar mūsu bruņotajiem spēkiem. Kā piemēru, es minēšu Luksemburgas ieguldījumu Ādažu militārās bāzes attīstībā, uzbūvējot tur jaunas kazarmas karavīru izmitināšanai. Latvijas un Luksemburgas ciešu sakars veicina arī tur dzīvojošā latviešu diaspora, kas ir viena no aktīvākajām Eiropā. Ines Trazdiņa, Anis Kupčs, Latvijas televīzija.